sievas. Nu, tās ikanojāks ar bombolu sāsina, cenšas sāsināt notikumus uzbrukumā, tomēr apstādina šo uzbrukumu, tur atvērās jau ir līdz ar to. Mēs varam teikt, ka laukumam ir jābūt ātram. Šeit Toms Guts ir tas, kurš pirmais skara bumbu, Indrāns gan atlēkošo bumbu uztver. Un atkal adresē bumbu soda laukumā Liepā nelielajā mūrītī, ko varam nosaukt par metas aizsardzību. Strumīni cenšas spēlēt tehniski, neizdodas viņam tas. Bumbu iegūst Uldriķis, Uldriķi Treids. Un ar bumbu metam, bumba metas laukuma pusē. Divi liepājnieki dodas traucēt ievadīt uzbrukumu. Tas bija Gaura Čarika. Un nepelnīts, no, protams, ka pelnīts šajā sezonā. Varbūt to spēļu nav bijis tik ļoti daudz. Metēja 4 uzvaras 10 spēlēs. Solīts rādītājs šai komandai. Pēc kārtas liepājnieki savās iepriekšējās mačos nebija guvuši vārdu. Izlases spēle Baltijas kausā šeit pret Lietuvu, kur Dāvis Ikalnieks nāca uz maiņu, debitējot Latvijas valstsvienībā. Laba iespēja Dāvim caur centra aizsardzību. Kirils Ševeļovs tad caurrobjoši piespēle uz priekšu centās dot. Aktīvi var Deņāns, tur balsta, ka pulsargs nospēlēja, atņēma bumbu, neļauja to saņemt Dāvim Ikalniekam ar bumbu. Roberts Uldriķis vēl viens augumās slaids. Garš metas spēlētājs, jauns un talantīgs futbolists, kurš šobrīd pārkāp notiek. Gats Kalniņš vienmēr un visur dominē otrajā stāvā. Met tiešām otrajā puslaikā ir uzlabojusi savas spēles kvalitāti. Nu, Dāvis Ikalnieks ir ieņēmis, protams, Edgara Gauriča vietu uzbrukuma smailē. Diezgan paredzama maiņa radīt. Ar Šerifi izpildījumā bloķēts. Vardaņāns piespēle. Kalniņš atmet. Nē, Kalniņam atmet Uldriķis. Rosība šobrīd uz soliņa ir. Saistībā arī ar tas, kurš saņems bumbu. Vai sitīs? Nē, centrē. Centrē diezgan zem. Planējuši viegli. Centās uz precizitāti varbūt vairāk. Un šeit savukārt tālu piespēle Grigoravičam. Maiņa. Abdullah izšķiet varētu būt tas futbolists, kurš pametīs laukumu. Grūti pateikt no šī rakursa. Jā, 14. Pēdējā daļā Skalniņš redz visu gatis. Roberts Uldriķis sit spēcīgi.